Varbūt kādam nemanot, varbūt kādam gaidīt, ir pienācis 19. mājas, kas liecina par vienu svarīgu notikumu šeit pašmājās. Vērienīgais sieviešu izaugsmas un iedvesmas pasākums fórums līderi. Gaidāms tieši šodien. Pasākums Ķipseles izstāžu centra telpās uzņems apmēram 2500 apmeklētājus. Tāpat tam varēs pievienoties arī attālināti. Tiek solīts dāmām sniegt ne tikai vajadzīgo iedvesmas devu, bet arī dažādus pārsteigumus visas dienas garumā. Jau sarunu mums pievienojas fóruma līderi dibinātājs Olvita Kabakova un Deloitte. Vadošā partnere Baltijas valstīs Kristīne Jārve. Labrīt. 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 Labrīt, dāmas. Jā, 19. maijs šoreiz. Iespējams, ir tā diena, kad tiešām dāmas, sievietes var atpūsties nedaudz attiet no tās ikdienas, varbūt reizēm no kādām raizēm vai no citām rūpēm. Tiešām var baudīt un iedvesmoties. Solvita, kā jūs teicāt, kas fóruma misijā un uzdevumos ir saglabājies, kas ir tas konstantais un varbūt kas ir nācis klāt šajā reizē? Jā, labrīt visiem. Un kā jau jūs minējāt, faktiski jūs jau visu izstāstījāt. Ja? Fórums ir tā diena, kad Latvijas sieviete, tāda aktīva uz izaugsmi vērsta sieviete, var mazliet apstāties, mazliet padomāt, mazliet nomierināties, paskatīties uz sevi, ieklausīties citos stāstos, varbūt atcerēties savus bērnībā rūpīgi glabātos, bet kaut kur paslēptos, nepiepildītos sapņus. Un iedrošināt sevi un cilvēkus sev apkārt īstenot savu potenciālu, īstenot savus sapņus. Bet faktiski tā ir tāda kārtīga svētku diena, kur atpūsties, kur iedvesmoties, kur sajusties vienai no 2500 sievietēm. Tur uz vietas enerģija ir fantastiska. Un kā jau jūs minējāt, būs ne tikai lektori, būs pārsteigumi, priekšnesumi. Kārtīga atpūta visas dienas garumā. Kristīne, kā jūs teiktu, kas ir tā zelta atslēga atbildējusi jautājumu par to, kā būt līderei un kā varbūt nebaidīties būt līderei? Es domāju, ka katrai no mums tā zelta atslēga būs savādāka. Mums jāatcerās, ka Latvijā ir daudz spēcīgu, interesantu un varošu sieviešu. Mums būtu jābūt ļoti lepnām par to, kādā sabiedrībā mēs esam. Un, manuprāt, šāds fórums ir sava veida svētki, kur mēs varam svinēt to, ka mums ir šīs stiprās sievietes, kas var izdarīt ļoti daudz. Un būt līderei, mēs katru esam līdere savā ikdienas dzīvē. Kā programmu veidot šoreiz? Programma tradicionāli ir trīs lielos blokos, kur sākotnēji mēs iesildamies runājot par profesionāliem sasniegumiem, par stikla griezdēm, par to, ko var vai nevar sievietes sasniegt, vai tās robežas ir tiešām reālas, vai tās ir vairāk mūsu galvās un tādās stereotipos. Otrā daļa ir par ģimeni, par attiecībām. Tur mēs arī uz skatuves aicinām kādus kungus, jo mums ir interesanti saprast, ko tad jūt vīrietis, kā viņš domā. Jo tikai tajā sinerģijā, tajās attiecībās, protams, sieviete var būt patiešām un līdz galam laimīgi. Un noslēgumā mēs parunājam par to, kā sieviete jūtas šajā pasaulē, kā viņa kā cirka mākslinieks, žonglējot ar visiem tiem šķīviem, visām atbildībām, kas viņai ir uzliktas vai ko viņa pati ir uzņēmusies, kā viņa tiek galā un vai viņa spēja atrast mirkli sev un ieklausīties ik pa laikam tajā savā sirdsbalsī un saprast, vai viņa ir uz pareizā ceļa un vai viņa izbauda to, ko viņa dara ikdienā. Jā, starp citu, lasot programmu, es saprotu, ka uz šo jautājumu vai var un vai vajag paspēt visu. Jūs tieši mēģināsiet, nu tā kā Kristīne, atbildēt un dot kaut kādus savus padomus. Kā ir ar to visa paspēšanu un vajadzību visu paspēt? Manuprāt, tā ir ilūzija, ka mēs varam paspēt visu. Es domāju, ka sievietes paspēja daudz un varbūt mēs to ilūziju esam veiksmīgi radījuši. Bet realitāte ir tāda, ka mums ir jālūdz palīdzību. Mums ir jāatcerās, ka aiz katras stipras sievietes patiesībā stāv vesela cilts citu stipru sieviešu, kas viņu atbalsta. Un arī vīrieši aizvien droši. Arī vīrieši, jā. Kas ir tie izaicinājumi, lai tiešām sievietes spētu vest, pirmkārt būt līderi un tad vest aiz sevis arī tādu nojau plašu komandu, tas, par ko Kristīne arī sāka? Nu, pirmām kārtām es domāju, ka ir tā apzinātība, jeb sevis apzināšanās, savu spēku, savu spēju apzināšanās. Un kā Kristīne arī teica, nebaidīties, lūgt palīdzību tajos brīžos, kad tu pati netiec galā. Jo tās izdegušās, pārstrādājušās, nelaimīgās sievietes, viņas nespēja ne pašas būt laimīgas, un tad apkārtējie to ļoti labi izjūt. Tie ir bērni, tie ir dzīves biedri, tie ir darbinieki. Un tāpēc ir ārkārtīgi svarīgi pašai sakārtot to savu iekšējo pasauli, deleģēt tās lietas, kuras var un vajag deleģēt. Un tad, kad tu jau esi tāda pārliecināta sieviete, tad tu vari droši iet uz priekšu un ņemt līdzi visus tos cilvēkus, kurus tevi skatās ar tādām iedvesmas pilnām acīm. Jā, sarunas noslēgumā no katras vēlos dzirdēt trīs tādas iedvesmojušas lietas, ko katrai sievietei šodien izdarīt. Kristīne. Pirmkārt, protams, atnākt uz fórumu līdere. Tad atcerēties, kad
kas ir tā viena lieta, ko mēs vienmēr esam vēlējušās varbūt savā dienā atrast prītiņu un izdarīt. Un varbūt šajā, pat ne šajā dienā, bet varbūt šajās brīvdienās censties to izdarīt. Un visbeidzot, saprast, kas mums ir svarīgi. Ļoti bieži mēs darām tādas lietas, kas kādam citam ir svarīgi. Atrast to vienīgo, kas ir svarīgi tieši man un šobrīd, un pievērsties tai. Kā jūs iedvesmojat? Jā, un es varbūt varētu tikai papildināt Kristīnas teikto ar to, ka mēs ļoti bieži esam pārāk paškritiskas. Ar to mums nav nekāda problēma. Mēs spējam sevi izpātagot par katru nenomazgātu krūzi vai katru bērnu neizpildītu mājasdarbu. Bet mēģinam reizēm uz sevi paskatīties kā uz to mazo meiteni vai kā uz savu bērnu. Un biežāk samīļot, biežāk uzklausīt un biežāk teikt viss kārtībā. Tā katram var gadīties, vienkārši iet uz priekšu un sasniegt tos savus mērķus. Un par tiem sīkumiem, par tām detaļām neuztraukties tik ļoti. Un dzīve kļūst daudz vieglāka gan pašai, gan tiem cilvēkiem, kas ir